Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 1,200,000 Latvijas iedzīvotāji pabeiguši vakcinācijas pamatkursu, vairāk nekā 90,000 arī saņēmuši balstu vakcīnu. Bet joprojām ir situācijas, kad nepieciešams Covid testēšanas sertifikāts. Šomēnes tos var saņemt arī aptiekās, kas to piedāvā, turklāt drīzumā farmaceiti drīkstēs arī vakcinēt. Aizkrauklē iespēju saņemt testēšanas sertifikātu aptiekā izmantojuši aptuveni 30 cilvēku. Vairāk stāst Māris Klūga. Pirmais aptieku tīkls, kas sāka piedāvāt COVID-19 testu veikšanu, ir Apoteka. Tam pielāgotas 5 tīkla aptiekas, viena no tām atrodas Aizkrauklē. Aptiekās COVID-19 noteikšanā izmanto antigēnu paštestus, ko cilvēks varētu izmantot arī pats mājās, taču, nosakot testu aptiekā, iespējams iegūt arī testēšanas sertifikātu. Palatīte testēšanas, kur mums uzrādīs, ja? Pozitīvs vai negatīvs. Rezultāts uzrādās 15 minūšu laikā, savukārt vēl 20 minūtes var paiet, līdz dati ievadīti sistēmā un sertifikāts ir gatavs lietošanai. Un mēs esam notestējuši Māri Klūgu, kuram ir negatīvs tests. Paštesta cena parasti ir ap 5 eiro, savukārt testēšana aptiekā izmaksā dārgāk. Apoteka gadījumā 20 eiro. Aptiekas vadītājs stāsta, ka līdz šim tīkla aptiekās kopumā veikti vairāk nekā 50 testi un Aizkrauklē 30 no tiem. Iemesls ir starptautisks bērnu tenisa turnīrs pilsētā. Ir iebraukuši mums no Krievijas, no Ukrainas cilvēki, no Čehijas. Tie ir pārsvarā jaunieši, jo viņi nav vakcinēti, bet viņiem vēl nav tie 12 gadi, un līdz ar to viņiem vajag šo negatīvo testu. Viņus atved vecāku uz šīm sacensībām, un līdz ar to arī tie vecāki arī tiek testēti. Arī šodien pēc testa ierodas tenisa treneris Ruslans, kurš uz sacensībām atbraucis no Krievijas. Ja es vēlos iziet kortā, man ir jāuzrāda negatīvs tests. Tas ir iemesls, kāpēc es to šeit veicu. Vai jūs esat vakcinēts? Jā, bet noteikumi tik un tā ir tādi, ka vienalga, vai esi vakcinēts, tests ir vajadzīgs. Ārkārtējās situācijas laikā pārsvarā tiek pieņemti tikai vakcinācijas vai pārslimošanas sertifikāti. Aptiekas vadītājs stāsta, ka cilvēki prasot, vai ar testēšanas sertifikātu varēs ieiet lielajos veikalos. Tas bija visvairāk zvans, ko mēs saņēmām. Un tad mums bija jāsaka, nē, šis neder. Iešanai uz veikalu, bet tikai apmeklējot medicīnas iestādes, par to prasa zobārstus. Līdz 15. decembrim sertifikātu par negatīvu testu var izmantot arī strādājošie, kuriem vakcinācija noteikti kā prasība darbam klātienē. Saima pagājušajā nedēļā lēmusi, ka aptiekas drīkstēs arī vakcinēt gan pret COVID-19, gan citām slimībām. Veselības ministrija norāda, farmaceitiem, kas to gribēs darīt, būs jāaiziet īpašas apmācības. Prasības vēl tiek skaņotas, taču plānos, ka decembrī tās apstiprinās valdība. Māris Klūgainis, Kupčs, Latvijas televīzija.